Re, viss ēters ir te! Šodien 10. oktobris ir Pasaules garīgās veselības diena. Mūsu sabiedrībā psihiskās saslimšanas joprojām bieži ir tabū tēma, un kad vairāk par visu vajadzīgs atbalsts, var saskarties ar nosodījumu un diskrimināciju. Tādēļ daudzi dzīvo ar šo slimību un klusē. Latvijas psihiatra asociācija sākusi kampaņu Depresijas cena, lai uzlabotu izpratni par depresiju un informētu par iespējām to ārstēt. Slimība ir ļoti nopietna un var novest līdz pašnāvībai. Depresija bija arī 19-gadīgai Lailai, un lai arī viņa regulāri apmeklēja psihiatru un lietoja zāles, tomēr pusotra mēneša pārtraukums psihoterapijā izrādījās liktenīgs. Stāsta Ilze Kalve. Jolanta Lapiņa jau 30 gadus strādā par matemātikas skolotāju. Viņa ir arī 5 matemātikas grāmatu autore. Jaunākajai meitai Lailai 17. oktobrī paliktu 20 gadi, taču pirms 2 mēnešiem Laila atņēma sev dzīvību. Mēs sazvanījāmies ar viņu piektdien vakarā, un viņa teica, ka viņa būs ciemos pie mums nākamajā dienā, sestdien. Viņai bija sarunāts ar puisi atbraukt pie mums, viņai bija sarunāts tikties ar draugiem. Un sestdien es ātri izgāju ravēt dārzu, lai sagaidu, paspētu, kamēr viņi atbrauks ap 10:00, un ap 10:00 atbrauc policija. To, ka skaistajai, gudrajai un vienmēr smaidīgajai meitenei bija diagnosticēta depresija, emocionāli nestabila personība un adaptācijas traucējumi, zināja tikai mamma, psihiatrs un psihoterapeits. Jaunieta jau vairākas reizes bija mēģinājusi izdarīt pašnāvību. Tad, kad viņa grieza rokas, viņa vienreiz tā bija. Viņa uzreiz zvanīja ātrai palīdzībai. Proti, viņa izdara sev pāri un viņa zvana uzreiz. Proti, viņai bija tāda sevis nemīlēšana. Laila mēdz pārmest, ka māte ir egoistiska un domā tikai par sevi, neļaujot meitai nomirt. Es nezinu, vai viņa ir saņēmusi to, ko viņa gribējusi, vai viņa tagad jūtas apmierināta ar to, ko viņa ir izdarījusi. Es to nezinu. Es tikai zinu to, ka ja viņa dzirdētu, varētu redzēt to video, ja saprastu, ka sāp man, sāp brālim, māsai, vecmāmiņai. Un vēl daudziem cilvēkiem tas viss sāp. Latvijas psihiatra asociācijas vadītājs profesors Māris Taupe uzskata, ka pašnāvība problēma Latvijā ir ārkārtīgi nopietna. Pagājušajā gadā ir 298 cilvēki aizgājuši bojā pašnāvībās. Ja? Tas ir daudz, tas ir ļoti daudz. Ja mēs runājam ciesās negadījumos, varbūt tur 150-200 cilvēki aiziet bojā, tad šis ir 300. Ja? Un mēs par to faktiski maz runājam. Mūsu rādītāji citām valstīm salīdzinot ir ļoti bēdīgi. Sliktāk vēl tikai iet lietuviešiem, varbūt tur Krievijai un atsevišķām postpadomju valstīm. Sliktā situācijas iemesli ir dažādi, taču viens no tiem ir cilvēku aizspriedumi. Padomu laikos vispār uzskatīja psihoterapiju, vispār ņirgājās par psihoterapiju. Ja? Psihiatrija bija, zināmā mērā, arī asociējās ar tādu ieslodzīšanu un spēcīgām zālēm. Nu, tie visi mīti, protams, viņus nav tik viegli tur īsā laikā kliedināt, ja? Bet nu, es gribētu tomēr tie cilvēki, kas nāk, kas redz modernu psihiatriju, kas ir bijuši ārzemēs, citās valstīs, nu, viņi, protams, redz to, ka tas stipri mainās, un arī mēs maināmies līdzi, un tas absolūti nav. Tas drīzāk es teiktu tā, ka tas nav kauns, jā, cilvēkam ir tāda sajūta, man taču nevar būt psihiska slimība, maniem tuviniekiem nevar būt, tas ir kauns, ka drīzāk es teiktu, ka tā ir drosme, jā, un tās ir tā depresija, tāda pati slimība, kā jebkur cita. Informācija par depresiju ir apkopota mājaslapā Depresija LV, kur iespējams veikt arī pašnovērtēšanas testu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija. Bet ja jums vai kādam jums tuvam cilvēkam ir nepieciešama palīdzība krīzes situācijā, nekavējoties palīdzību var meklēt zvanot uz krīzes centras Kalbes dienakts tālruni 67222992 vai arī 27722992. Palīdzība ir pie.